Re, viss ēters ir te! Pasaules līderi vakar apsveikuši Emmanuelu Macronu ar uzvaru svētdien notikušā Francijas prezidenta vēlēšana otrajā kārtā. Tajā viņš pārspēja galēji labējo kandidāti Marinu Le Penu, provizoriski iegūstot 58,5% balsu. Tiesa, tas ir ievērojami mazāks pārsvars pār Sansens nekā pirms 5 gadiem. Un arī Le Pen norādīja, ka tik augsts vēlētāju atbalsts viņai ir zinām veidu uzvara. Kā uz Francijas valsts vadītāju palikšanu amatā raugās mūsu ārlietu ministrija, ar tās parlamentāro sekretāru Zandu Kalniņu Lukaševici mēs sarunāsimies. Turpmākajās minūtēs. Labrīt. Labrīt. Prezidenta vēlēšanas Francijā, protams, ar zināmu atvieglojumu, tagad noslēgušās Eiropā, domājot vismaz par Eiropas Savienības līdzinējo kursu un par to vienotību un Macronu kā vadītāju, ko tomēr pazīst lielā mērā. Kā Latvija uztver Macronu uzvaru? Mēs arī esam apsveikuši prezidentu Macronu ar šo uzvaru. Neapšaubāmi tas nozīmē arī ļoti labu ziņu Eiropas Savienībai, stiprāku Eiropas Savienību. Un, protams, Francija ir viens no Eiropas līderiem, tādēļ šīs vēlēšanas bija ļoti svarīgas, taiskaitā arī Latvijai. Un šajās vēlēšanās atšķirība bija ļoti liela. Viens kandidāts, kas ir skaidri par Eiropas Savienības kopējo spēku, un otra kandidāte, kas bija ļoti radikāla pret tām politikām, kas arī mums ir svarīgas tieši Latvijai. Jā, un tomēr nevar nenovērtēt šīs otrās kandidātes Le Penas iegūto balsu skaitu. Lielākais, kāds līdz šim viņai ir bijis. Ko nozīmē šādi tomēr polarizēt ļoti ietekmīga Eiropas Savienības valsts? Tas, protams, ietver arī risku uz priekšu, tad, kad pēc 5 gadiem būs nākamās vēlēšanas, jo mēs redzam, ka otrai kandidātei Le Penai bija tiešām ievērojams atbalsts. Un zīmīgi, ka šis lielais atbalsts bija arī tieši 25 līdz 40 gadus vecu cilvēku starpā, kur bija vislielākais atbalsts viņai. Tā skaitā arī ārpus lielajām pilsētām, īpaši to cilvēku vidū, kam nav tik stabila finansiālā situācija. Kā ir šeit arī uz priekšu, ir jāpievērš uzmanība ne tikai Francijā, bet kopumā Eiropā un noteikti arī Latvijā, kā spēt vadošajiem politiķiem uzrunāt tos cilvēkus, kas nav līdz galam apmierināti ar esošo situāciju un specifiski tieši ar ekonomisko situāciju. Un šobrīd, kad visā Eiropā ceļas cenas, tas ir ļoti liels izaicinājums. Jā, bet runa jau nav tikai par vēlēšanām pēc 5 gadiem. Runa ir arī par parlamentu, parlamentu sastāvu, par to, cik politiskie spēki spēj konstruktīvi strādāt. Protams, priekšā Francijai ir parlamenta vēlēšanas šīs vasaras sākumā, kur būs ļoti svarīgi, lai arī varētu tā vieglāk strādāt uz priekšu, ka prezidentam ir arī koalīcijas atbalsts no parlamenta. Šobrīd šis pārsvars bija salīdzinoši liels, bet, protams, arī ir visiem jāsagaida šo nākamo vēlēšanu rezultāti. Protams, ka visa Eiropa arī no Macrona gaida šo līderību, tāpat kā iespējams Francijas sabiedrība, ka viņš varētu to apvienot, bet kādas ir jūsu skatījumā tās viņa iespējas tiešām turpināt šo kursu, atšķirties no iepriekšējā prezidenta Macrona tagad pēc pārvēlēšanas un būt tādam vienojošam elementam, nevis sabiedrību dalošam? Viņa platforma alaži ir bijusi arī par Eiropas Savienības tādu kopējo vienotību un Eiropas Savienības spēku, tai skaitā Francijas lomu tajā. Un tas, kas bija salīdzinoši jaunums, Francijā līdz šim cilvēki īpaši ikdienā nelietoja Eiropas karogus. Tas nebija tik populāri un izteikti. Savukārt šai vēlēšana naktī, kad arī Parīzē daudz cilvēku izgāja uz ielas sagaidīt vēlēšanu rezultātus, varēja redzēt, ka daudz tika lietot tieši Eiropas karogi, ne tikai tradicionāli šādos pasākumos redzamie Francijas karogi. Vai izdosies ap šo tēmu un tādu skatījumu uz nākotni tiešām vienot arī reģionos dzīvojošos cilvēkus, kam ir mazāk aktuāli šīs tēmas iepratīm, varbūt kādām lauksaimniecības problēmām, tieši bezdarba jautājumiem. Es ceru, protams, ka Francijai tas izdosies, bet tā nav viegla situācija nevienā no valstīm. Un vienlaikus arī tas, kas ir redzams, ka nav vairs tādas klasiskās alternatīvas, kā iepriekš ir bijis Francijā, kad bija viena vairāk labēja, vairāk otra, vairāk kreisa partija. Šeit ir Macrons ar savu tādu centrisko pozīciju, un tad īstenībā ļoti radikāli labēja vai radikāli kreisa piedāvājumi. Līdz ar to arī tā izšķiršanās ir tādā radikalizētāka. Lūkosimies, protams, Francija ir liela loma, un arī šobrīd tieši cīņā par atbalstu Ukrainai. Es cerētu, ka pēc vēlēšanu kampaņas noslēgšanās mums izdosies arī virzīties raitāk uz priekšu ar nākamo sankciju kārtu pret Krieviju. Vai tagad no Francijas varētu būt sagaidāma tāda vēl kategoriskāka nostāja?
Francijas pašas norma dēļ pēdējie divi mēneši bija tādi salīdzinoši rāmāki, bija ļoti stingri priekšvēlēšana kampaņa ierobežojumi, kas noteica to, ka arī pat virkne tādu tehniska līmeņa darba grupas, kas būtu jāvada Francijai kā prezidējošai valstī Eiropas Savienībā, darbs bija piebremzējies. Un es domāju, ka tagad pēc prezidenta vēlēšanu procesa pabeigšanās ir sagaidāms atkal tāds aktīvāks darba posms taiskaitā Briselē, tur, kur to vada Francija kā šobrīd Eiropas Savienības prezidējošā valsts. Ja mēs runājam par Latvijas un Ukrainas diplomātisko saiti, izskanēja arī pēc Lloyd Austin un Antony Blinken viesošanās Ukrainā, tad augsts ASV amatpersonas, kur bija runa par militāras palīdzības kārtējās sniegšanu un tā, ka varētu atgriezties ASV diplomāti pakāpeniski Ukrainā. Kā pašlaik ir ar Latvijas diplomātiskā korpusa izvietojumu un to ikdienas saziņu ar kara plosīto valsti? Mūsu vēstniecība ir atgriezusies Kijevā. Tātad savās namā, savās telpās arī vēstnieks ir jāv atpakaļ Kijevā un no turienes kolēģi turpina to darbu. Kā atceramies, kādu brīdi mūsu vēstniecības kolēģi bija uz vietas Ļvivā. Tātad šobrīd ir atpakaļ Kijevā. Nav viegli, protams, ir zinām arī joprojām drošības riski, ir zinām arī komunikāciju ierobežojumi, bet kolēģi aktīvi ļoti strādā, tostarp arī palīdzot, piemēram, humāno kravu nokļūšanai attiecīgajās vietās Ukrainā. Ļoti cieši sadarbojas ar mūsu Ukrainas kolēģiem, arī ar mūsu goda konsuliem, un tas ir veids, kā Latvijai, iepretī virknei citu valstu ir izdevies savas kravas tieši nogādāt līdz konkrētām vietām, konkrētām pilsētām, konkrētām slimnīcām, ne tikai nododot tais lielajās, teiksim, noliktavās, kas ir Polijā, Slovākijā, no kurienes tad centralizēti tiek vest uz priekšu. Tādējādi mēs bijām ātrāki, un arī Ukrainas puse to ļoti novērtēja, ka ja bija kāda vajadzība konkrētai slimnīcai, tad tur tika sagādāta un ātri nogādāta konkrētā krava. Mēs esam pilnīgi pārliecināti par to, ka pilnīgi visas kravas, kas no Latvijas ir sūtītas, ir nonākušas pie adresātiem? Tās, kur iesaistē ir bijusi ārlietu ministrija, arī iekšlietu ministrija, tās ir nonākušas drošās rokās. Ir bijuši gadījumi, kad nevarēja tieši konkrētā krava nonākt attiecīgajā pilsētā, jo tur bija pārāk riskanti, tad tika tiešām koordinēti saskaņots ar Ukrainas pusi, arī ar loģistikas iespējām novirzītas, teiksim, blakus. Bet tās mūsu sūtītās kravas 55 ir nonākušas pareizajās drošajās rokās cilvēkiem, kam tās tiešām vajadz